Mēs šobrīd šeit esam 105 dalībnieki. Tas ir ļoti daudz esošajā straujā situācijā, kādā šis pasākums tika organizēts. Gan es, gan mani kolēģi, gan Sabiedrības integrācijas fonda pārstāvi, un es tieši pārstāvu aktīvu iedzīvotāju fondu, tiešām ļoti novērtējam jūsu gatavību, ieinteresētību, palīdzēt un iesaistīties visā, visos apstākļos, aspektos, kas ir saistīti ar kara darbību Ukrainā un tās sekām, gan Ukrainā, gan arī tiešā veidā mums Latvijā, kas gan jau notiek, gan arī vēl notiks. Latvijas pilsoniskā sabiedrība ir parādījusi šo savu ieinteresētību, nevienaldzību un gatavību rīkoties. Šobrīd dažādās valsts līmeņa koordinācijas grupās mēs jau redzam, ka šī aktivitāte iesaistīties ir tik liela, ka netur līdz jau koordinātajai kopīgajiem procesiem. Tādēļ arī šīs dienas pasākuma laikā gan mēs, kā aktīvu iedzīvotāju fonds, gan Sabiedrības integrācijas fonds centīsimies strukturēti nodot to informāciju, kas ir mūsu budžeta rīcībā, kuru jūs varat saņemt kā finansiālo atbalstu. Atbildēt uz jūsu visiem neskaidriem jautājumiem un pēc tam dosim laiku telpu jums visi, kas šeit ir klātesoši, satīkloties, būs brīvais mikrofons, kur varēsiet paust savas jau gan idejas, gan rīcību, kuru jau praktizējat, gan meklēt domu biedrus. Nepieciešamības gadījumā sadalīsim jūs arī pa privātām Zoom istabām, kur varēsiet jau varbūt ģenerēt kaut kāds kopīgs projekta idejas. Aicinām, zinām, ka nav šobrīd laika rakstīt projektus, jo ir jāstrādā, taču aicinām iespēju varbūt atrast kaut vai vienu kopīgu projektu rakstītāju, kurš palīdz vairākām organizācijām uzrakstīt līdzīgu tipa projektus, kas ir pieļaujams un kas ir iespējams, jo šobrīd galvenais fokus ir koordinēt Latvijas pilsoniski aktīvos cilvēkus vienotai rīcībai, saslēgties visiem kopā un nostāties kā tādai kārtīgai ķēdei, gan lai palīdzētu Ukrainas civiliedzīvotājiem, gan arī, lai mēs paši Latvijā, gan ar dezinformāciju, gan ar gaidāmo bēgļu plūsmu vispār jau tiktu veiksmīgi galā. Pirms mēs turpinām saturiski tālāk, saicinu mums visiem kopā veltīt dažus mirkļus klusuma, pieminot, cienot, godājot tos cilvēkus, kas šobrīd stāv un krīt par visu mūsu kopīgo brīvību un vērtībām. Paldies jums. Un tālāk došu vārdu Zaigai Pūcei, kas ir Sabiedrības integrācijas fonda sekretariāta direktore, un Zaiga pastāstīs par tām tendencēm vai to kopīgo informāciju, kas šobrīd ir vienotajā Latvijas sabiedrības atbalstā kara bēgļiem no Ukrainas, un uzklausot šo informāciju, jūs iespējams arī jums radīsies kādas idejas vai strukturēt koordinātāk rīcību, kā tieši jūs varat iesaistīties un izmantot mūsu abu fondu atbalsta iespējas. Zaiga, vārds tev. Jā, paldies, liels Ines. Man, protams, pirmais jautājums, vai visi redz manu prezentāciju pilnā skaidrā apmērā? Super, paldies, es jau redzu, ka Sanita māja ar galvu. Es tad arī, lai nekavētu laiku, pirmkārt, gribu tiešām arī pievienoties Inesai un pateikt lielu paldies, ka mēs tik ātri varējām, kas, manuprāt, tiešām parasti ir bijis varbūt pat netipiski, ka valsts sektors un nevaldības sektors tik ātri kopā sakoordinējās. Tā ir viena lieta. Otra lieta, gribu arī pateikt to, ka mums tikai šodien pulksten 12. Nolikums tika apstiprināts, un mēs jau pulksten 3. Esam seminārā ar tik daudz cilvēkiem, kā jūs kopā. Tas ir fantastiski, tas kārtējo reizi pierāda, ka nevaldības sektors ir spēks, un ka mēs tiešām visi esam vienoti. Es nedaudz pakavēšu jūsu laiku ar informāciju, kas jums iespējams var noderēt arī pēc tam rakstot projektus.
Es ceru, ka jums tas noderēs, un ja nenoderēs, neņemiet ļaunā. Tātad pirmā lieta, ko es gribu parādīt, ir darbības virzieni, kādos šobrīd darbojas sabiedrības integrācijas fonds, kas faktiski arī ir nu, tā vieta, kas koordinē visus. Atvaino, varētu prezentācijas režīmu uzlikt? Vismaz mēs pirmo slaidu tikai joprojām redzam. Piedod, man ir prezentācijas režīms, man niec laic uz priekšu, bet Tad nav, tad kaut kas nav kārtībā, tad... Tas nozīmē, ka tev jānošēro visi desktops un jāatsāk vēlreiz rādīt prezentāciju. Nošēroju prezentāciju, bet acīm redzot, jā, nu, pagan pamēģinam vēlreiz šitā, vai jūs redzat slaidu numur divi. Tagad mēs redzam viņu ar tavām piezīmēm. Ok. Tas atkal nav tas. Skatos, ka Zooms ir kļuvis gudrāks, kamēr es lietoju tīmu. Tā. Ja kas var strādāt, tad ir. Ir otrais slaids pilnā reizē. Arī mainās, jā? Jā, jā. Super. Nu redz, mazs mirklis. Un viss ir kārtībā. Jā, tad atgriežoties vēlreiz sabiedrības integrācijas fonds koordinē vienoto valsts informācijas tālumu, par ko es arī tālāk pastāstīšu, un tas noteikti ir arī saistībā ar to, kas vispār šobrīd notiek. Un tātad darbības virzieni, kādās mēs ejam, viens minētais zvanu centrs, otrs sadarbības platforma kopā ar Tech Girls, manuprāt, un grib palīdzēt bēgļiem. Redzat saites, tā faktiski ir viena un tā pati mājaslapa. Priekš latviešiem palīdz ukrainai.lv, priekš tiem, kas latviešu valodā nesaprot un neraksta ukraine.latvija.com. Nonāksiet vienā vietā. Otra lieta – finansējuma brīvprātīgā darba koordinēšana, par ko tad arī būs šajā seminārā vairāk. Gribu uzsvērt, ka tā ir vispār pirmā reize, kad šogad šāds finansējums ir paredzēts. Finansējums atsevišķi brīvprātīgajiem darbam tika piešķirts tā saucamajā saimes budžeta pieņemšanas procesā pēc deputātu priekšlikumiem. Paldies deputātam Mārtiņam Šteinam, kas šo vispār ierosināja un jāsaka godīgi tajā brīdī, protams, mēs pat kā lai saka, viss pesimistiskākajā scenārijā necerējām, ka tam būs tik ļoti liela nozīme un nepieciešamība. Un mēs arī nodrošinām jau mums patiesībā vairāk kā 10 gadus pārtikas un higiēnas pakas cilvēkiem, kas ir maznodrošināti, un kādēļ es to minu, jo, kā jūs redzat, izstrādes stadijā šobrīd ir normatīvais regulējums, lai šādas pakas varētu arī piešķirt cilvēkiem, kas ir ieradušies no Ukrainas. Tātad šis ir tāds nu, vienkopus atbalsts, ko sniedz valsts pārvalde. Tālāk es gribēju uzsvērt par to, kāda tad ir šī palīdzība. Viena mazliet, nu, kā saka, katrai maizītei ir sava garoziņa. Un šim tā lielajam nu, pieplūdumam ar palīdzības piedāvājumiem arī ir šī mazā garoziņa, kas nozīmē, ka mēs fokusējāmies un bijām gatavi un esam visi gatavi palīdzēt Ukraiņas iedzīvotājiem vai Ukraiņiem Latvijā. Mēs laikam nebijām gatavi tik ļoti lielai uzņēmumu, individu, NVO kopienu atsaucībēm. Un pirmajā dienā izveidojot informatīvo tālruni, kur jūs redzat šeit 27308308, šie cipari ir Ukrainas valsts telefona kods, līdzīgi kā 371 ir mūsējais, tā 380 ir Ukrainas. Un izveidojot šo telefonu, mums pienāca ļoti, ļoti daudz zvanu tai skaitā no cilvēkiem, kas vēlas palīdzēt un nezinu, caur kurieni un kādā veidā viņiem to darīt. Un jāsaka, garoziņa šajā situācijā bija tāda, ka mēs konstatējām, ka Ukraiņi, kuriem tiešām šī palīdzība ir nepieciešama, netiek pie viņas, jo telefons, nu, es atļaušos izmantot sarunvalodas vārdu, uzkarās. Un tādēļ tika uzreiz meklēts risinājums, kā šo te palīdzības plūsmu nu, novirzīt. Un tika secināts, ka viss efektīvāk būtu izmantot to pašu mājaslapu ukrainelatvija.com vai palīdz Ukrainai.lv. Visus šos piedāvājumus, kas nāk no jebkādas institīvas privātas uzņēmuma kopienas, pieteikt šajā lapā, jo tad viņi tiek fokusētā veidā apstrādāti
un redzēts, kāds ir kopējais piedāvājums. Es jums arī parādīšu pēc tam, kāds ir apjoms. Jā, un nu, papildu šīm lietām, tātad es jau pieminēju, ka tāds higiēnas un pārtikas pakas Latvijas valsts cilvēkiem nodrošinās. Tāpat Latvijas valsts ir apņēmusies nodrošināt cilvēkiem vismaz sākumā pilnīgi noteikti izmitināšanu, kurā nāk līdz arī pabarošana. Bet ko es gribu uzsvērt šajā situācijā? Mums ļoti svarīgi būtu padomāt arī par to, ka, diemžēl, šī situācija, pat tad, ja karš beigsies pietiekam ātri, pilnīgi noteikti būs ilgstoša. Jo cilvēkiem ir iznīcinātas mājas, viņiem ir iznīcināta vieta, kur viņi dzīvo, un pat tad, ja karš beigtos šodien, daļa no šiem cilvēkiem nevarētu atgriezties mājās vēl krietni ilgu laiku. Un ar to es gribu teikt, ka no jums visiem, no ikviena no mums, būs svarīgi, tā attieksme, vēlme un varēšana nodrošināt un sniegt šo palīdzību ilgstoši un ilgtermiņā. Un tā ir vēl viena lieta, kas noteikti ir svarīga. Es gribu vēlreiz atkārtot ilgstošu palīdzību, palīdzību ilgtermiņā, lai jūs atceraties, tad, kad jūs rakstīsiet projektu pieteikumus vai tad, kad jūs domājat par to, kā vēl jūs varat palīdzēt Ukraiņiem Ukrainā, Ukraiņiem Latvijā, padomājiet arī par šo aspektu, jo dažreiz ir tā, ka A, B, C ir, bet pietrūkst tālākie alfabēta burti. Tāpat es gribu uzsvērt un atgādināt, ka šobrīd pie tās situācijas, cik viņa ir mainīga, joprojām ļoti būtisks atbalsts ir finanšu ziedojumi. Vai caur ziedot LV, vai caur kādu citu organizāciju, kas Latvijā ir uzticama un vāc šos ziedojumus. Ziedojumi tiek novirzīti tieši tiem mērķiem, kam visvairāk ir vajadzīgs. Ja tās ir aizsardzības vestas, ja tās ir segas, ja tās ir, ja tā ir noteikta zīdaiņa pārtika Ukraiņiem Ukrainā, tad šis finansējums, kas tiek saziedāts, un tiešām tas ir apbrīnojumi, ko mēs esam izdarījuši, man liekas, tas ir lielākais ziedojuma apjoms, kāds vispār Latvijā līdz šim ir bijis, jau neesmu paskatījusies šodien, bet atceros, bija jau 4 miljoni. Tā nauda ir tiešām ļoti, ļoti noderīga. Tas ziedot LFE sadarbojās kopā ar valsts institūcijām, kur iepērk gan degvielu priekš armijas, gan pārtika priekš cilvēkiem, kas ir palikuši tur, un mēģina arī viņu līdz turienai nogādāt. Un vēl viena lieta, ko es tālāk gribu minēt par šo te finansējumu, kā jau minēju, tā ir pirmā reize, kad šāds finansējums Sabiedrības integrācijas fondā vispār ir pieejams, un mēs noreaģējot uz to, ka visticamāk šobrīd viņš ir ļoti aktuāls un nepieciešams, mēs pārcēlām konkursu par mēnesi ātrāk. Mēs nofokusējām viņu arī tā skaitā atbalsta pasākumiem Ukrainai, un mēs absolūti apzināmies, ka jums resursi un kapacitāte ir ļoti būtiska, lai jūs varētu sniegt šo atbalstu visiem mums kopā efektīvi. Un mēs ļoti ceram, ka šis nebūs vienīgais finansējums, ka mēs kopā strādājot ar ministrijām spēsim nodot ziņu, ka visticamāk šim finansējumam jābūt vēl un atbalstam ir jābūt lielākam. Bet nu, šobrīd viņš ir tāds, kāds viņš ir paredzēts, un es ceru, ka viņš aizies pēc iespējas efektīvākā veidā tām organizācijām, kuras varēs palīdzēt šajā situācijā. Šeit ir neliela informācija par to, lai jūs saprastu, kāds ir piedāvātais apjoms no visiem cilvēkiem un pārējiem palīdzības sniedzējiem. Tātad kustība grib palīdzēt bēgļiem apkopo šo saņemtos piedāvājumus no mājaslapas. Viņi jums arī sasortē, sagrupē. Un šeit jūs redzat, ka tātad jau līdz šim brīdim viņi ir saņēmuši ap 6000 dažādu pieteikumu. No tiem 100 ir bijušas NVO, kas ir gatavas sniegt palīdzību. 2700 cilvēki ir piedāvājuši mājokļus. Ir arī aptuveni 320 transporta piedāvājumu aizvest no Polijas uz Latviju vai kā savādāk būtu nepieciešams.
un 300 ir bijuši pieprasījumi no Ukrainas kara bēgļiem. Tas nozīmē, tie ir cilvēki, kuriem ir kaut kāda nepieciešamība, ja, piemēram, viņi arī nevar sazvanīt vai kā savādāk, ir tāda atsevišķa koga šajā mājaslapā. To es saku arī, jo, ja jums ir rādi draugi, paziņas, kas meklē informāciju, vai kuriem, kuri atrodas uz Polijas robežas un grib nokļūt Latvijā, arī šajā mājaslapā uzspiežot pogu un aizpildot savas vajadzības, šī informācija nonāk līdz atbilstošajiem kanālam. Un vēl viena, manuprāt, šajā situācijā būtiska lieta, ka mājaslapa ir pieejama 4 valodās, latviešu, angļu, krievu un ukraiņu. Tā kā visi cilvēki, nu, maksimāli mērķa auditorija, kam tas varētu būt domāts, var arī tur atrast sev saprotamā valodā informāciju. Otra lieta par telefonu numuru arī tīri apjomam respektīvi vakar 10:00 no rīta mēs šo telefonu palaidām. Mēs esam saņēmuši ap 1400 zvaniem. 80% no šiem tai zvaniem ir bijuši saistīti ar to, ka tieši Latvijas iedzīvotāji meklē un vēlas atrast palīdzību, kā viņi varētu ziedot. 200 līdz 400 zvani ir bijuši saistībā tieši ar ukraiņiem, kam ir nepieciešama palīdzība, vai nu viņi paši zvana, vai nu tie ir cilvēki, kas to dara viņu vārdā. Un, protams, ja jautājumi, kas visbiežāk tiek uzdoti, primāri ir saistīti ar to, kā var ieceļot Latvijā, kādi dokumenti tam ir nepieciešami, jo jārēķinās ar to, ka cilvēkiem Ukrainā varbūt arī Krievijas pilsonība un pasa un tā tālāk. Nu, un otrs, protams, ir saistīts ar mājokļiem un palikšanu. 78 cilvēki ir zvanījuši ārpus Latvijas ar ne Latvijas numuriem. Arī šajā telefonu zvanot sagaida operātori, kas runā latviešu, angļu, krievu un ukraiņu valodās. Un uz šobrīd telefons ir pieejams 24/7. Jāsaka, ja jums gadījumā jūs paši vai kāds jūsu draugs paziņa zvana un ir kāds brīdis, kad rāda vienkārši aizņemtu, tas nozīmē, ka uz to brīdi ir liels sastrēgums un daudz cilvēku zvana. Šādā krīzes situācijā tas ir normāli. Es vienkārši iesaku nedaudz pagaidīt un mēģināt vēl vienreiz. Telefoniem noslodze ir viņveidīga. Brīžiem ir tā, ka nevar sazvanīt, un brīžiem ir tā, ka var sazvanīt ļoti ātri un ļoti vienkārši. Jā, tad šeit ir par šīs dienas semināru, tur jau es domāju tālāk mans kolēģis Reinis un Ines pastāstīs par šo te programmas specifiku, kāpēc tā un tālāk, bet es jau centros jums minēt, ka pirmo reizi šādu programmu īstajā laikā ar pareizo fokusu, neskatoties uz to, ka maksimāli, nu, es neteiktu maksimāli, bet, teiksim, optimālais skaits no finansējuma, ko mēs varam piešķirt ar aptuveni 6 organizācijām, 6-7. Es saprotu, ka līdzīgs skaits AIFA, tās varētu būt 10-11 organizācijas. Apzinoties, redzot, cik jūs šobrīd šeit piedalāties, skaidrs, ka tas ir par maz. Es aicinātu skatīties šajā gadījumā uz glāzi no aspekta, ka labāk, ka viņa ir puspilna, nevis pustukša. Skatāmies uz to, kā uz sākumu, kā uz sēklas naudu un vienmēr, protams, ja pieprasījums ir liels. Tas ir kā papildu arguments arī mums prasīt vēl papildu finansējumu un teikt lēmumu pieņēmējiem un valdībai, kas šeit ir nepieciešams papildu atbalsts. Vēlreiz atkārtoju, tātad, ja jums ir interese, vēlme vai kā citādāk jūs gribat palīdzēt, ejiet uz palīdzukrainai.lv un piesakaties. Ja jums ir cilvēki, kas grib ierasties Latvijā, ir ieradušies Latvijā un grib kas ir ukraiņi un kuriem ir vajadzīga palīdzība par mājokli, veselību, naktsmītni vai kādiem citiem jautājumiem, tad ir šis telefona numurs, to jūs varat arī viņiem dot. Centīsimies palīdzēt ar tālāku informāciju un tālākiem kanāliem, lai viņi sasniegtu to, kas viņiem ir tieši nepieciešams. Tas no manas puses arī ir viss. Paldies jums liels! Es ceru, ka šī informācija noderēja un kā teikt žurnālisti, back to you, Inesa. Paldies, Zaiga. Es domāju, ka šis bija labs saturisks iesākums, tātad, ko publiskā pārvalde Sabiedrības integrācijas fonda
formā jau dara, jau rosina, jūs aicina, mūs aicina visus kopā domāt un rīkoties. Galvenais, teiksim, tas uzsvars ir tā koordinātā Latvijas rīcība, šī brīdī Latvijas iedzīvotāja rīcība. Nu, un centīsimies tagad mēs ar Reini, mēs ar Reini iedot jau konkrētas, fokusētas lietas, tēmas, virzienus, aspektus, ko tieši jūs varat finansēt aktīvu iedzīvotāju fondā un sabiedrības integrācijas fondā šo šobrīd pieejamo konkursu ietveros. Sākšu tad ar mūsu aktīvo iedzīvotāju fonda iespēju, un tas ir mūsu rīcības projekta konkurss. Šis rīcības projekta konkurss nav radīts šobrīd speciāli Ukrainas situācijai. Rīcības projekta konkurss AIFA jau ir no 20. Gada vasaras. Radot šo dizainu, mēs speciāli domājam, ka var gadīties. Bet prātā nenāca, ka šādi var gadīties, ja? Bet ka var gadīties situācija, ka pilsoniskajai sabiedrībai ir jārēģē ātri, strauji, te un tagad pozīcijā. Mēs joprojām esam pakļauti donoru valstu prasībām par to, kā konkursam ir jānotiek, kā ir jānotiek atlasei. Tā ir vairākās pakāpēs, kas, diemžēl, bet nu, izstāst, ka diži ātrākā divu nedēļu laikā vienkārši nevar notikt. Mēs no savas puses mēģināsim maksimāli ātri rīkoties. Neviens šeit nestrādā no 9 līdz 5 uzreiz, saku, ja? Bet nu, ir ļoti daudz cilvēku jānokoordinē caurspīdīgumu un labas pārvaldības norišu nodrošināšanai. Un mums ir arī šobrīd iesākt sarunas ar donoru valstu pārstāvjiem, ka varbūt ir atvieglot šo procedūru, lai pēc iespējas ātrāk tie, kas būs iesnieguši pieteikumus, varētu saņemt jau atbalstu. Tā kā pirmā lieta, šis konkurss eksistē visu laiku jau pirms Ukrainā notiekošās karadarbības. Līdz ar to, šodien, šeit un tagad es mēģināšu jums šo konkursu parādīt ar tādu gaismu, griezumu, fokusu saistībā ar Ukrainas karadarbību. Nu, lūk, un tā tad, pirmkārt, kas ir ar AIFU. Reinis stāstīs par SIFU, tur varbūt būs drusku citi uzsvari, ja? Bet tad AIFU kontekstā mēs finansējam piešķīram tieši pilsoniski aktīvai Latvijas iedzīvotāju rīcībai. Šī ir galvenā lieta, kas ir jāatceras. Mēs nepiešķiram finansējumu Ukrainas iedzīvotājiem vai bēgļiem kā tādiem. Mūsu konkursa mērķis ir galvenā mērķa grupa, ja tā var teikt, ir Latvijas iedzīvotāji un viņu rīcība kontekstā ar vēlmi reaģēt, rīkoties, koordinēties, aizstāvēt, pārstāvēt, piketēt, mītiņot, vākt finansējumu, iesaistīties likumdošanas izmaiņās par labu bēgļu uzņemšanai vai vienkārši lai nostiprināt Latvijai kaut kādas aspektus un tam līdzīgi. Tātad visam, ko Latvijas iedzīvotāji var darīt kontekstā ar Ukrainā notiekošo karadarbību un tās izraisītajām sakām, gan Ukrainā, gan Latvijā. Ja? Runājot jau tālāk konkrēti, galvenās lietas, kas ir, ko būtu vērts zināt, nolikums jau nav garš, bet uzsverot galvenās lietas. Šobrīd mums šajā konkursā ir atlicis finansējums 11, maksimums 11 projektiem ar domu, ja katrs paņem 10 000 eiro. Šobrīd ir apmēram 107 000 eiro vēl budžets, tie ir apmēram 11 projekti, bet mēs paredzam, ja būs nepieciešamība, skatīsimies, kur pārklāmēt iekšējos resursus, finanses, varbūt mēs varētu arī vēl palielināt šo budžetu. Šobrīd es to nevaru apsolīt, bet tas varētu būt iespējams. Tie projektu mūsu aktīvo iedzīvotāju fonda projekti īstenotāji, kur jau ir, joprojām ir spēkā limits, ka AIFA viena organizācija nevar saņemt vairāk kā 138 000 eiro. Tātad tie lielie strateģisko projektu īstenotāji, kuri jau ir paņēmuši arī kapacitātes projektu, ja jums jau ir šie 135 000-138 000, ja? Diemžēl, bet mēs papildus finansējumu mums piešķirt nevarēsim. Visiem pārējiem pieteikumus jūs varat iesniegt jebkurā brīdī. Šim konkursam nav deadline, viņam nav termiņa. Jūs varat viņu iesniegt rīt, jūs varat iesniegt parīt, jūs varat iesniegt pēc mēneša, pēc pusotra mēneša. Galvenais, lai mums
vēl ir finansējums, ko jums tālāk piešķirt. Es zinu jau atšķirībā no sabiedrības integrācijas fonda, ja, bet pie mums, starp citu semināru beigās, iedošu tādu nu, kopsavilkumu tabulu, kur mēģināšu saukt kopā būtiskākās atšķirības no starp mūsu abiem konkursiem AIFA un SIFA. Bet tātad AIFA, diemžēl, bet arī šajā situācijā mēs nevaram jums sekt izdevumus, kas jums ir radušies pirms lēmuma par projektu apstiprināšanu. Tātad, bet ja jūs tagad darbojaties par saviem līdzekļiem un būtu priecīgi ar projektu palīdzību tos tā kā, nu, sekt, diemžēl AIFS to nevarēs piedāvāt. Savukārt, AIFA var sniegt neskaitām projektu skaitu, tātad jūs varat rakstīt 1, 2, 3, 4, vienlaicīgi īstenot varat tikai vienu. Šī ir strateģiskā nianse. Varbūt tad skatāties uz lietām, kuras jūsu kopienā attiecībā šo cilvēku resursu iesaisti reakcijām un darbošanās, varbūt ir ņemot vērā, cik neparedzama situācija, prasa mēnesi, piemēram, vai divus. Īstenosiet aktivitāti, nāksiet, tā teikt, ar nākošo projektu pieteikumu pie mums. Ja vien, protams, būs vēl finansējums, bet varbūt mēs arī viņu būsim palielinājuši. Viens projekta garums AIF rīcības konkursā ir no 2 līdz 12 mēnešiem. Esmu divu kā pretrunājis, mums tāpēc mēnesi, jā, bet mēs divi ir minimālais, 2 līdz 12 mēneši. Mēs piešķirsim visu finansējumu, kas pilnā apmērā līdzfinansējums jums nav vajadzīgs, bet 10% jums būs jāieliek priekš finansējumu formātā, kuru mēs jums atgriezīsim pēc noslēguma vienīgās un noslēguma atskaites iesniegšanas. Tātad, ja jūs pretendēsiet maksimums uz 10 tūkstošiem, tad jums ir jārēķinās, ka 1 tūkstotis būs jāvar ielikt Ines, tevi nedzird. Tā, vai šobrīd mani dzird? Vai mani šobrīd dzird? Dzird, jā, tagad dzird. Paldies. Vienu varēs ielikt, bija tavi pēdējie vārdi. Tā, vienu varēs ielikt. Jā, kaut kas, jā. Jā, tātad 10 tūkstoši eiro ir tā summa, kuru mēs jums varam maksimums piešķirt, bet tad ir jārēķinās, ka 1000 eiro būs jāvar ielikt pašiem no savas kases, kuru mēs jums pēc tam atgriezīsim, kad saņemsim un apstiprināsim atskaiti. Tā kā, nu, 10% apmērā. Ja prasīsiet tikai 5000, tad tikai 500 eiro būs jāvar, tā teikt, ieguldīt no sevis kā priekšfinansējumu. Vēl svarīgi, kas ir aktīvo iedzīvotāju fonda īpatnība, niansi, tā var teikt, mēs nevaram atbalstīt jebkuru biedrību nodibinājumu, ja? Bet tādas biedrības nodibinājumus, kur izpilda šos ekrānā redzamos trīs nosacījumus, tie ir arī iekļauti nolikumā. Galvenā šo nosacījumu būtība ir, ka biedrība vai nodibinājums tiešām darbojas, tā teikt, neatkarīgi no politikas, neatkarīgi no vietējās pārvaldes, un tādā ziņā, ka nav tur vietējā pagasta kultūras biedrība, kurā kultūras nama vadītāja ar darbiniekiem ir izveidojusi biedrību, lai palīdzētu kultūras namam tikt pie aizskriem. Piedodiet par tiešumu šobrīd. Ja? Tātad biedrības, kas tiešām ikdienā darbojas plašākā mērā un ir neatkarīgas no publiskās pārvaldes, tāpat no politikas, reliģijas, uzņēmējdarbības un tā tālāk. Tātad nav biedrība, kurai, tā teikt, apvieno uzņēmējs, lai uzņēmējiem būtu labāk tur nosacījumi viņu darbībā. Šī ir lieta, kur mēs skatāmies. Mūsu rīcības konkursa formālais virsraksts mērķis, kurš nu, nav tikai formāls, viņš ir pēc būtības, ja? Mēs vēlamies atbalstīt interešu pārstāvības iniciatīvas, kuras ir risina kaut kādus tādus jautājumus, kuri ir radušies te, pēkšņi un tagad. Šī brīdī varētu esties jautājums paga. Kādas Ukrainā notiekošajai karadarbībai varētu būt saistība ar interešu pārstāvību? Vistiešākā. Mēs šobrīd ar savu rīcību Latvijā pārstāvam visas Latvijas sabiedrības intereses dzīvot
brīvībā, neatkarībā, ierobežot agresoru, palīdzot Ukrainas tautai, mēs vienlaicīgi, tā teikt, visi kā sabiedrība saslēdzamies ne tikai Ukrainas neatkarības vārdā, bet arī savas neatkarības brīvības un iedzīvotāju dzīvību vārdā. Tā kā par šo jautājumu varat neuztraukties. Līdz ar to mēģinot iefokusēt šo Ukrainas griezumu vēlreiz, šo rindklopu jūs jau redzējāt, bet nu vēlreiz, tad mēs sagaidām, ka tie projekti, kas tiks iesniegti AIF rīcības projektu konkursā, būs vērsti uz Latvijas iedzīvotāju rīcību, koordinēšanu, iesaistīšanu, vadīšanu visos nepieciešamos aspektos, kas ir radušies kontekstā ar Ukrainā esošo kara darbību un tās sekām. Un tagad, jo tagad ejot pie konkrētām lietām, tad, kad jūs pildīsiet pieteikumu, pieteikumā mūsu projektu sistēmā būs jāatzīmē viens no šiem četriem mērķiem, jo mēs nevaram atbalstīt projektu, ja tas projekts vismaz vienu no šiem mērķiem nepalīdz sasniegt. Es saskatu, ka jebkas, ko jūs darīsiet, ja ievērosiet šo iepriekš minēto kontekstu, ja, būs vērsts uz Latvijas iedzīvotāju iesaistīšanos pilsoniskajās aktivitātēs. Tā kā droši lieciet šeit ķeksīt un par pārējiem šī brīdī varat pat galvu nelauzīt. Tas, kas ir ļoti svarīgi, neplānojiet aktīvo iedzīvotāju fondā rīcības, kas ir saistītas ar tiešu palīdzību bēgļiem. Tiešu palīdzību. Tas ir tātad nopirkt pārtiku, mantas, preces, jebko citu, ko tā teikt, nopirksim par AIF naudu pārtikas pakas un iedosim bēgļu ģimenei. Diemžēl šādā formā tā mēs nevaram atbalstīt. Ja? Vai nopirksim segas, guļamaisus, iedosim bēgļiem. Nē, šādā veidā mēs, diemžēl, nevaram. Tāpat mēs nevaram šis konkurss, visas formāts un neatļauj ārpakalpojums apmaksāt ir dažādus speciālistus. Piemēram, ir jānodrošina tulki, kuri uz robežas palīdz bēgļiem. Diemžēl nē. Tas, ko jūs varat šādu pārfrāzējot, ir koordinēt tulkus, meklēt tulkiem finansējumu, vest tulkus, apmācīt tulkus, uzturēt tulku informācijas apriti. To jūs visu varat, jo tā ir tātad iedzīvotā iesaista koordinēšana darbība, ja? Bet tieši tulkiem algu maksāt? Nē, jo tas jau vairs nav gluži pilsoniski rīcība, tas jau vienkārši pakalpojumu sniegšana. Ja? Tāpat arī medicīnas pakalpojumi vai kas cits dzīvesvietas īres, transporta izdevumi un tam līdzīgi. Tātad tiešā veidā palīdzība nē. Tas, ko mēs sagaidam, tas, ko mēs varam jums šobrīd sniegt, ir jebkam, kas ir vērsts uz iedzīvotāju iesaisti šo pilsonisko iesaisti procesos, kā piemēram, lai koordinātu, informētu, vadītu, izglītotu mūsu cilvēkus, lai viņi tālāk varētu darboties šeit uz vietas Latvijā vai pat izbraucot ārpus Latvijas, ja esat tam gatavi, bet to noteikti man vienkārši mēļa aizrunājās, bet to nevajadzētu darīt. Sargāsim arī savas dzīvības, lai tajā brīdī, kad bēgļi nāks Latvijas teritorijā, lai mēs varam palīdzēt no šeienes, no iekšienes. Līdz ar to varbūt ir vērts domāt, kā mēs ar saviem resursiem, savās kopienās, savās pilsētās varam nākt talkā valsts līmenī koordinētojai rīcībai, veidojot būt lokālus koordinācijas centrus, iekārtot tos un uzturēt to darbību. Jā, arī algot darbiniekus, bet tie darbinieki, kas strādā uz Latvijas iedzīvotāju, tā teikt, darbu un koordinēšanu un arī atbalsts sniegšanu bēgļiem. Ja? Tad, tas, kas ar vien aktuālāks kļūst, tāpēc speciāli tā fokusē ir šī dezinformācijas novēršanas blokāžu aktivitātes. Ja? Varbūt esat jau pašu pamanījuši, ka sociālajos tīklos arvien vairāk aktivizējas tagad dažādu troļļu konti, kuri latviešu valodā raksta visādas muļķības, mēģinot mīkstināt, attaisnot Krievijas agresiju vai mēģinot viest kaut kādu paniku, bailes un tam līdzīgi. Tad arī šeit vēl nav skaidrs, kā
vienoti Latvijā rīkoties, bet man ir arī informācija, ka šīs dienās pat šobrīd paralēli šai sanāksmē notiek dažādas valsts līmeņa, nu, kurā ir arī NVO sektors iesaistījies, koordinējuši pasākumu un tuvākajās dienās, ja pat ne stundās, mēs vēl dzirdēsim par līdzīgām koordinētajiem pasākumiem, kuros jūs varēsiet iesaistīties. Varbūt arī pēc šī informatīvā semināra un tīklošanās daļas, kuras ceru, ka brīvajā mikrofonā varbūt arī kādas vērtīgas lietas izskanēs, lieciet aiz auss, varbūt kaut kādu dienu, divas varat vēl nogaidīt, un tad jaudīgāk tādā, nu, ieslēgties lielākā tīklā. Bet jūs skatieties pēc savas vajadzības. Tāpat tās arī tas, ko mēs AIFA finansējam, ir šīs pilsoniskās nostājas un attieksmes paušanas pasākumu organizēšanu īstenošanu. Tie ir gājieni, piketi, mītiņi, akcijas, jebkas. Un, protams, aicinu arī sadarboties ar jebkuru Latvijas organizāciju, jo aktīvo iedzīvotāju fondu projektus jūs kā biedrības startēt. Uzņēmumu, ja, un arī šim partnerim novirzīja daļai finansējumai kopā sadarboties un darboties. Arī vēlams būt tieši vietējās kopienas pārvaldes iestādes institūcijas, vai nu, kas jums ir, un vajadzētu efektīvi darboties. Jo tas ir tā kā zāīgi sākumā teikt. Šis ir brīdis, kad publiskā pārvalde ar nevaldības sektoru saslēdzas tik ātri, cieši un efektīvi kā nekad, un turpinām uz šī viļņa, tā teikt, arī braukt. Tas, ar ko būtu ļoti uzmanīgi, drīkstēt. Mūsu nolikums to ļauj. Bet šodien, 4. martā, pulkstens 3.40 pēcpusdienā, es saku uzmanīgi ar pašiniciatīvu ziedojumu organizēšanas aktivitātēs. Vākt ziedojumus un vēl jo vairāk transportēt uz Ukrainas robežu vai pat Ukrainas teritorijā. Tas jau robežojas ar dzīvībai bīstamām, veselībai bīstamām aktivitātēm, gan jums, gan arī šobrīd šī nekoordinētā, bet vērtīgā, nu tādā ziņā, ka tā ir pilsoniskā iniciatīva ir vērtība, ja? Bet tomēr tas, ka viņa šobrīd notiek tik masveidā un nekoordināti, viņa jau rada šķēršļus uz robežas izkļūt bēgļiem un savukārt, lielās jaudās iet iekšā masveidīgajai ziedojuma palīdzībai. Efektīvāk būtu, ja jūs varētu izslēgties kaut kādā lielā tīklā un dzīvību, bet tas ir šobrīd, varbūt pēc 3 dienām mums ziedojuma organizēšana būs top tēma numur 1, jo vienkārši Latvijā bēgļi jau būs tik daudz, ka mums vajadzēs palīdzību lokālā mērā, un tas arī nebūs dzīvībai bīstama. Jā, noslēgumi jau daļā pārējot. Informatīvi šī ir tabula, kurā jūs redzat, ko mūsu rīcības konkursā jūs varat darīt jebkurā gadījumā. Ja? Vienkārši Ukrainas karadarbības seku kontekstā mēs aicinām fokusēties uz konkrētiem virzieniem, kā piemēram šī vides veidošana, tas, ko es minēju, piemēram, koordinācijas centri, ja, mazi lokāli vietēji, ja, piemēram, pagastā X darbojās koordinācijas centrs, kurš vietējos iedzīvotājs informē ziedojumus vārds brīvprātīgos apzinu un tā tālāk. Ja. Tā mums būtu šī fiziskā vai virtuālā vide. Tas var būt arī kaut kādu aplikāciju, interneta platformu, jebkas, kas palīdz koordinēties notikt procesiem. Tā ir lieta, ko šobrīd mums ir ļoti pietrūkst resursu valstīm. Bet vienlaicīgi jūs, protams, drīkstat arī strādāt uz jebko citu, piemēram, iedzīvotāju iesaisti, akcijas, mītiņi, piketi, ziedojumu vākšanu un tā tālāk. Ja. Arī īpaši strādāt uz jauniešiem, mazaizsargātiem iedzīvotājiem, pierobežas zona, un tam līdzīgi, bet organizācijas, kas jau ir jaudīgākas, tādā pieredzējušākas, tādā jau lēmuma pieņemšanas procesos, varbūt šobrīd saskata kā ļoti, nu, teiksim, nu, aktuālu, kad ievies no jauna vai aktualizēt kaut kādas procesus lēmuma pieņemšanas, tā teikt, stadijās procesos un tam līdzīgi, un arī to jūs varat šobrīd izmantot
un darboties. Un, protams, demokrātijas procesu izpratne, tā ir izglītojoša aktivitāte, kas ir ļoti nepieciešama gan miera laikos, gan vēl jau vairāk šobrīd un kontekstā arī ar jau esošo un vēl vairāk gaidāmo dezinformācijas aktivitātēm. Tas, ko mēs neatbalstīsim, tīrā, tiešā, nepārprotamā veidā redzamas politiskās, militārās vai reliģiskā rakstura aktivitātes. Un, protams, arī profesionālais amatieru sports un kultūras pasākumi. Bija pieteikuma anketā, es redzēju, ka bija jautājums no kādas organizācijas, vai ka viņam viens vairāk mākslas un kultūras griezums. Ja jūs ar mākslu varat, tā teikt, reaģēt un dot pievienoto vērtību šī brīdī, kas notiek. Un mums šobrīd ir 11 projekti esošajā situācijā, kuras varam atbalstīt. Tad rakstiet pieteikumu. Bet ja jūs vienkārši meklējat iespēju, kur kaut kā saķibināt kaut ko, lai tiktu pie naudiņas, tad varbūt lūdzu šoreiz to nedariet un atstājiet šo finansējumu vai nu šomēnes, varbūt pēc pusgada, jo šis karš nebeigsies. Ātri tās sekas ir vienkārši vēl ilgstoši, ka mēs varēsim varbūt atbalstīt vairāk tās organizācijas, kas tiešām ir, nu, kurām nav jāmēģina izdomāt, kā atbilst šim konkursu fokusam, bet kuras tiešām ir ļoti atbilstošas. Rakstot pieteikumu, tātad vēlreiz tajā brīdī, kad jūs viņu iesniegsiet, jums ir iespēja, tā teikt, gaidīt regulāro vērtēšanu, bet es domāju, ka šobrīd visa regulārā vērtēšana ir vienkārši izjukusi, bet ja jūs būsiet atzīmējuši ķeksīti pie ārkārtīgi steidzams, tātad tas ir pieteikuma vietlapā, tas nozīmē, ka mēs maksimāli ātri uzreiz iedarbināsim vērtēšanas procedūru. Jā, varbūt mēs nogādīsim kaut vienu dienu, lai varbūt tur trīs projektus reizē sākt vai vēl kaut kā, bet arī nu, mūsu pusē cilvēki ir visās šajās, nu varbūt ne visās, bet arī koordinācijas pusēs, grupās, NVO iesaistās un darbojās, centīsimies maksimāli ātri, efektīvi, bet nu, arī nu, izvērtējot reālo cilvēku kapacitāti ja, dienaktas laikā reaģēt uz visiem jūsu pieteikumiem. Un noteikti, kad strādājiet ar savu pieteikumu, konsultējieties ar mūsu aktivizēto fonda konsultantiem, koordinatoriem, dodiet viņiem pieejus savam projektam, tur var ķeksīt atļaut skatīties, lai koordinators paskatās, vai neesat aizšāvuši tā teiktajā līnijā tiešais atbalsts bēgļiem, kur ļoti viegli ir paslīdēt kājai, vai arī esat aizgājuši būtu tādā prevencijas līnijā, kad, teiksim tā, nu, mums vajadzētu darīt to un to, lai nākotnē nenotiktu tas un tas. Nē, rīcības konkursa fokus ir te un tagad tam, ko vajag un darboties tagad. Ja? Tā kā tur mūsu konsultanti varētu jums palīdzēt ieraudzīt to, ko varbūt jums neizdodas uzrakstīt rakstiski. Nu, un tādēļ arī mūsu konkursā ir iespēja, tad, kad jūs būsiet iesnieguši pieteikumu, jums ierunāt vai nu savu video, vai saslēdzoties ar mums Zoomā, ierunāt tādu mutisku vēstījumu par savu projekta būtību, nepārprotamākā informācijas sapratnei, kura tiks nodota vērtēšanas procesā iesaistītajiem, jo tas nav noslēpums. Runāt ir viens, uzrakstīt ir kaut kas cits, un nereti rakstot pazūd dažādas vērtīgas lietas. Nav laika, bet vienalga, vērtētājs strādās pēc visiem labas pārvaldības principiem, tādēļ, lai arī jums nav laika, tomēr veltiet brīdi uzmetiet aci vērtēšanas kritērijiem, jo viņi nekur, diemžēl, nebūs pazuduši. Jā, mēs AIFA ļoti labprāt gribētu šo visu proceduru būt atvieglot, no sērijas pieteikums, video vēstījums, padomu izskatās, noticam, ejam tālāk. Diemžēl šobrīd tas vismaz vēl nav iespējams, tāda atļauja mums no donorvalstīm nav dota. Un viss projekta pieteikums ir projektu sistēmā. Rein, es tā tūlīt došu vārdu, bet es vēl mazu mirklīti gribu parādīt projektu sistēmā, kas ir vissvarīgākās lietas, kurās mēs sagaidām jūsu, teiksim tā,
iesaisti. Tātad šis ir paraug testa projekts, kur jūs tagad redzat. Tad, kad jūs būsiet izveidojuši pieteikumu, ir kreisajā malā sadaļas no A līdz A, B, C, D un tā tālāk. Svarīgākā sadaļa faktiski ir D sadaļa, šī projekta strateģiskās atbilstības sadaļa, kurā jūs ierakstat īsi, koncentrēti, mērķi, un tā lai es vēl saprastu, ko jūs tieši gribat tagad darīt, ko jūs gribat risināt, ko jūs gribat panākt. Ļoti nepārprotami pierakstat klāt, kāpēc viņš atbilst tam rīcības fokusam, kas tā ir pa interešu pārstāvību, vai arī kāpēc tas ir steidzami, kāpēc tas būtu jādara te un tagad, kāpēc es nevaru kaut ko gaidīt. Es mēģināju jums kā piemēru dot šo griezumu caur cilvēku resursu koordinēšanu, bet jums varbūt tā cita vajadzība un cits griezums. Jā. Tā kā šobrīd gan Sabiedrības integrācijas fonda ir līdzīgi tipu konkursu, nu jau nu, to ir vaļā, ja? Gan arī vietējās lokālās, varbūt pašvaldība iniciatīvas un tā tālāk, vienā brīdī būs problēma ar to, ka liksies paga, tie projekti taču ir līdzīgi, vai viņi nedublējās. Tāpēc godīgi arī ierakstiet, ka no tā fonda vai no tā atbalsta vai no tās pašvaldības mēs dabonām to un to, un šeit mēs gribētu to un to, vai arī kā, kas nu, kaut kādu miedarbību veicina un paspilktina. Pie aktivitāšu sadaļas ļoti vienkārši uzrakstiet nosaukumi un konkrēti, kāpēc jums to vajag, ko konkrēti tajā aktivitātes ietvarā notiks. Ja? Varbūt ne tik sīki kā es, šis nav labais piemērs. Es jums vairāk idejas griezumam rādu šo piemēru. Nu, un tad vēl būtiskākā lieta par budžetu. Šodien par budžetu nerunāsim par labas finanšu pārvaldības principiem un budžeta sastādīšanas principiem nerunāsim. Tie, kas rakstīs mums pieteikumus, pajautājiet konsultantiem. Mums ir ieraksti no iepriekšējiem rīcības konkursu semināriem, kur par budžetu ir runāts daudz un gari, bet īsais kopsvilkums, faktiski jūs varat visu naudu gandrīz paredzēt tikai un vienīgi algām. Algas drīkstat likt normālas, tādas kādas valstī vidējās ir. Lai cilvēki var strādāt, jo noteikti neviens no jums nestrādās 8 stundas darba dienā. Ja, tā kā, ja mēs varam atļauties tajā kontekstā ielikt šo finansiem, to arī tad daram. Paldies par šo te līdzinējo gan ievadu un vienu konkursu. Un es pastāstīšu par vēl vienu konkursu iespēju, un mans vārds ir Reinis Lasmanis, pārstāv Sabiedrības integrācijas fondu, un pastāstīšu par pavisam, jāsaka, godīgi ļoti svaigu konkursu, kurš nu pat šodien ir apstiprināts Sabiedrības integrācijas fonda padomē. Šeit, ja jūs redzat mājaslapu, kur daudz kas ir šobrīd izdekorēts nu, tādās zeltainās krāsās un daudz ziņas ir aktuālas, par kurām jau iepriekš Pūces kundze pastāstīja, bet viena no aktualitātēm mums šodien ir šeit, ka ir izsludināts konkurss brīvprātīgo darba veicināšanai. Nesatraucoties, nav tā, ka es neesmu parūpējies par prezentāciju, bet es šo rādu vienkārši tiem, kas vēlāk meklēs detalizētāku informāciju vai gribu uzzināt plašākā formātā, tiem, kas mums šeit ir Zoomā vai Facebookā skatās, tad plašāk ir iespējams apskatīt gan šajā relīzē kopējā, gan tālāk jau ejot sadaļā projektu konkursi atbalsts brīvprātīgo darbam, kur mēs varam redzēt detalizētāk to, ko es tagad īsumā mēģināšu pastāstīt. Par šeit ir konkrēt nolikums, pieteikuma veidlapa, budžeta veidlapa un cita noderīga informācija, arī kontakta informācija vienmēr labprāt atbildam uz e-pastiem, telefonu zvaniem un kā jau es te čatā arī jau Ilutē rakstīju, ka šajā laikā jau tad es ierakstīju, ka praktiski jebkurā laikā šķiet tiek sniegta atbilde. Bet par pašu prezentāciju un pašu konkursu tad drusku detalizētāk, jo bet tādos lielākās līnijās, ja, jo detalizētāk ir iespējams apskatīt mājas lapā. Bet šis konkurss, vēlreiz, kā jau ievadā, tika teikts,
par kopējo finansējumu, tad mums ir pieejams šis konkurss sākotnēji plānots tikai vienīgi brīvprātīgiem darbam, vairāk koncentrējoties tieši uz jauniešu brīvprātīgo darbu, bet nu, paspējām modificēt un pielāgot, lai tas būtu atbilstošs arī aktuālākajai tematikai. Bet ja pavisam par tādām aktualitātēm, tad tā kā šodien tas tika diskutēts Sabiedrības integrācijas fonda padomē, tad tur arī dažādu politisko spēku pārstāvji un padomas locekļi gan no NVO, gan no valdības pārstāvjiem akcentēja, ka būtu nepieciešamas arvien jaunas programmas vai papildus finansējums šāda veida atbalstam. Bet šis jau atbalsts mums bija ieplānots un detalizētāk par pašu prezentācijas saturu, tad pastāstīšu par kritērijiem, par atbilstības kritērijiem, par kvalitātes kritērijiem un par pašu programmu kopumā. Es varbūt uzreiz tad sākšu ar programmas mērķi un pēc tam tad atgriezīšos pie pašiem atbilstības kritērijiem. Tātad mērķis ļoti vienkārši noformulēts stiprināt nevaldības organizācijas īstenot brīvprātīgā darba aktivitātes. Un šeit mēs redzam, ka nolikums paredz divas darbības jomas, kuros tad virzienos var vairāk koncentrēties pieteikuma iesniedzējs, tātad pilsoniskās sabiedrības iesaiste ar mēģi palīdzēt Ukrainai un Ukrainas bēgļiem un jauniešu pilsoniskā aktivitāte. Bet vēlreiz visu laiku ir šis brīvprātīgā darba fokus, kā tas ir arī programmas mērķi, jo ar šādu deleģējumu šis finansējums mums ir Sabiedrības integrācijas fonda budžetā pieejams. Un par konkrētāk, par kādiem projektiem mēs runājam, tad projekta aktivitāšu ietvaros notiek vismaz viena no minētajām darbībām. Mums nav tik detalizēts uzskaitījums, kā nu pat arī redzēju iepriekšējā prezentācijā, bet ir pāris piemēri minēti, bet nu, piekatīsiet, ka šie piemēri ir pietiekami plaši, lai pašam pieteikuma rakstītājiem būtu iespēja interpretācijai apmācības par brīvprātīgā darba veikšanu, brīvprātīgā darba koordinēšanas, popularizēšanas pasākumi, sadarbības veicināšana gan starp brīvprātīgā darba veicējiem un tā skaitā atbalsts citām nevaldības organizācijām brīvprātīgā darba veikšanai. Tas ir būtiski kontekstā, ko es rādīšu par pašiem šiem atbilstības kritērijiem, kur pamatā ņemot vērā ierobežoto finansējumu apmēru, ka ja visi pieteikumi tiek atbalstīti par maksimālo atbalstu summu, tad mums ir finansējums sešiem projektiem, tad mēs koncentrējamies uz lielām, pieredzējušām un brīvprātīgajā darbā stiprām organizācijām, kuras ir ar pieredzi plašu brīvprātīgo darba aktivitāšu organizēšanā un koordinēšanā. Bet šis te manas tikko pieminētais punkts paredz arī, ka šīs organizācijas, iegūstot finansējumu, var sniegt atbalstu citām nevaldības organizācijām brīvprātīgā darba veikšanai un arī sadarboties starp dažādiem brīvprātīgā darba veicējiem. Tas varētu būt ļoti būtiski, ka šīs stiprās organizācijas, lielās organizācijas palīdz šajā brīdī arī citām organizācijām, kuras grib palīdzēt, domā, kā palīdzēt un kā organizēt brīvprātīgo darbu, tad šādā veidā var sniegt atbalstu. Un tāds plašs punkts, bet tieši ar mēģi pārāk neierobežot mūsu projektu pieteicēju, šis te noslēdzošais punkts par minētajām darbībām, citas aktivitātes kontekstā, lai tās ir atbilstošas programmas mēķim, bet tātad citas aktivitātes, ja projektu pieteicējs tās apraksta pamatu un viņas atbilst mēķim, tātad ir iespēja šai te jūsu interpretācijai. Aktivitātes, jā, te tehniski arī nosacījumi par to, ka aktivitātes nav saimnieciskas un vērsas uz
programmas mērķu sasniegšanu un sniegt mērķu grupai bez maksas. Jā, un kas ir arī būtiski, ka šeit mēs jau redzam, ka ir pietiekami plašs loks uzsācis organizēt brīvprātīgo darbu un dažādas aktivitātes saistībā ar Ukrainas situāciju, tad mēs atbalstam šīs organizācijas, kuras jau aktīvi darbojās un kuras līdz 28. februārim jau ir uzsākuši šīs aktivitātes. Tas ir, ja mēs tieši par brīvprātīgo darbu Ukrainas kontekstā runājam, jaunatnes jomā šāds ierobežojums nav noteikts. Jā, par pašiem tad atbilstības kritērijiem. Latvijā reģistrēta biedrība vai nodibinājums, tā nebija tie, ka vās katrs uzrakstījuši savu juridisko formu, bet vairums, manuprāt, atbilst šeit no klātesošajiem. Un tad, ko jau es minēju par šīm te pieredzējušām organizācijām, ja sākotnēji, kad vairāk plānojām, ka šis konkurss būtu īpaši uz jaunatni vērsts, tad un arī runājām par šīm te plašām un lielajām stiprajām organizācijām, tad viens kritērijs, kas būtu jāizpilda, ka kopā ir 3 gadu pieredze pēdējo 5 gadu laikā, ir 3 gadu pieredze brīvprātīgā darba organizēšanā vai koordinēšanā, iesaistot vismaz 100 brīvprātīgos, bet esam vēl papildus, ņemot vērā, ka ir dažādas organizācijas, kuras gan Covid laikā ir aktīvi parādījuši savu darbību brīvprātīgā darba kontekstā, gan tagad Ukrainas apstākļu, Ukrainas situācijā un Covid situācijā ir organizācijas, kurām nav šī te 3 gadu pieredze, bet ir arī iegūta pietiekami plaša pieredze brīvprātīgā darba organizēšanā vai koordinēšanā, tad ir arī šis kritērijs, vai pieteicējs ir organizējis vai koordinējis divus pasākumus kopā vismaz iesaistot 100 brīvprātīgos. Skatāmies nodokļu parādus, kā ierast visos mūsu konkursos, un skatāmies to gan uz iesniegšanas brīdi, gan uz lēmumu pieņemšanas brīdi, tādēļ atgādinu visiem projektu pieteicējiem, ka rūpīgi sekot līdzi šai jūsu situācijai, un lai visas saistības ir nokārtotas, arī par dubulto finansējumu ir jāsniedz apliecinājums, un vērtēšanas komisija arī, kas sastāv no starp institūciju, no dažādām institūcijām skatās un izvērtē, vai nav finansējums saņemts un vai nesaņemts no citiem finanšu avotiem, novēršot dubultā finansējuma risku. Jā, nav veiktu arī neatbilstoši veiktu izdevumu, maksājumu vai parādu citos projektos, kā arī, ja organizācijas, tātad, manuprāt, iepriekšējā prezentācija arī te par kādiem politiskiem pasākumiem tika minēts, tad šeit ir arī organizācijas, kuras netiek atbalstītas, kuras atbilstu 311 noteiktiem punktam, bet tātad 316 kritērijā norādītas organizācijas, kuras netiek atbalstītas. Šie ir atbilstības kritēriji, kuri ir jāņem vērā visām organizācijām, kuras apsver pieteikties šajā konkursā. Un jā, šeit par saturu tad jau pastāstīju un detalizētāk, protams, kā jau minēja manas norādītajā nolikumā, kas ir mūsu mājaslapā. Tiešām periods ir no 24. Februāra līdz šī gada beigām. Uzreiz pieminējuši tiešām, jā, bet termiņus es arī vēlāk uzsvēršu, bet ļoti ātri tapis konkurss un arī iesniegšanas laiks un provizoriskais rezultātu saņemšanas laiks kopumā ir maksimāli īsākais iespējams. Tātad pieteikšanās jau ir pēc pusotras nedēļas un 15. martā un uz aprīļa sākumu mēs provizoriski tad sagaidītu rezultātus. Projekta īstenošanas vieta Latvija un ārpus tās robežām, un vienam projektam, kā jūs minēju, kopējies apjoms mums ir 60 tūkstoši šim konkursam un 10 tūkstoši uz vienu
projektu ir maksimālais finansējums vienam projektam. Un jā, mērķi grupas, nevalstiskās organizācijas, brīvprātīgā darba organizatori un veicēji. Ja par kvalitātes kritērijiem, kurus pavisam noteikti detalizētāk var redzēt arī pašā nolikumā, bet pāris nianses, kuras būtu vērts pieminēt, ka katrā no šiem te ekrānā redzamajiem kvalitātes kritērijiem ir noteikti vērts pievērst uzmanību minimālajiem punktu skaitam, jo katrā no kritērijiem ir minimālais punktu skaits, kas ir jāiegūst, lai vispār projekts tiktu ranžēts un tiktu izskatīts, ka arī ir kopējais minimālais punktu skaits, kas ir jāsasniedz. To ejot cauri nolikumam un piesakoties, aicinu tam pievērst uzmanību projektā un šiem te kritērijiem, kur ir pielikums projekta pieteikuma veidlapa, kurš ir mūsu mājaslapā, kurš tad citu arī ieliku arī čatā pēc Ilutas jautājuma, kur ir pieejams, kur tā tad mūsu projekta pieteikuma veidlapā aizpilda visu šīs sadaļas, lai detalizēti aprakstītu gan plānotās aktivitātes, ieguldījums mērķa sasniegšanā, sagaidāmie rezultāti, aprakstīt arī pati mērķa grupa, arī izmaksas, atgādināšu par izmaksām, ko esam ar kolēģiem diskutējuši, ka un gribējām tikai atgādināt, ka izmaksas ir jāplāno labas finanšu pārvaldības principi, pēc labas finanšu pārvaldības principiem, un ka tas arī, kā redzam, pēc 5-9-5 kritērija tiek vērtēts un par to tiek piešķirti punkti. Tad tas mums konkrētāk projekta C sadaļā aprakstā, tad arī ir jānorāda, kā veidojās šīs te izmaksas. Bet tad vēlreiz par minimāliem punktiem jau pieminēju un vēlreiz atgādinu, ka meklējam organizācijas ar pieredzi brīvprātīgajā darbā, ar pieredzi plaša mēroga brīvprātīgajā darbā, bet vienlaikus, kuras varētu arī tad palīdzēt jaunākām organizācijām sadarboties un īstenot brīvprātīgo darbu. Jā, par pašu projektu rakstīšanu atgādinu, ka līdzīgi kā Ines rādot piemēru, un tad teica, ka nu, varbūt netik īsi, kā manā šajā piemērā, bet tad gribu atgādināt, ka ir situācijas, kur piemēram pēc 5-9-1 kritērija, kur tiek aprakstīts projekts kopumā, vai pēc organizācijas kādiem citiem kritērijiem, kas tiek aprakstīti, var nojaust, ka projekts ir ar labu domu un ka organizācija spējīga šo te projektu īstenot, bet atgādinu tikai, ka vērtēšanas komisija pieteikumus vērtēs no jūsu sniegtās informācijas. Tādēļ ir svarīgi, ka informācija ir pēc iespējas saprotama, saturiska, lai var nolasīt tiešām skaidri, ko tad jūs esat plānojuši šajā projektā. Protams, vienlaikus nav obligāti jāraksta jo vairāk, jo labāk, bet ir precīzi jāapraksta tas saturs. Ja? Jo reizēm var gadīties tieši pretēji, ka var aprakstīt pārāk daudz un informācija nenolasās tā būtiskākā. Te tie ir tādi būtiskāki atgādinājumi no manas puses un par termiņiem jau minēju 22. Gada 15. Marts, tad tieši divas nedēļas nogalas līdz šim datumam ir pieejamas un 12.00. Uz jautājumiem esam atvērti atbildēt gan šajos e-pastos, gan telefoniski. Mūsu kontakti un mobilē telefoni ir pieejami SIF mājaslapā. Paldies visiem par uzmanību. Ja ir radušies kādi jautājumi, man ir arī šeit paralēli kolēģi, kas čatā. Redzu, ka jau paralēli paldies projektu konkursu un uzraudzības nodaļas vadītājai Santai no Sabiedrības integrācijas fonda, kas paralēli jau atbild uz jautājumiem. Ja ir vēl kādi jautājumi par mūsu abu prezentācijām vai jarodas vēlāk, nekautrējieties rakstīt un zvanīt. Paldies! Jā, paldies, Rēni. Es pirms tam pēkšņi pazudu. Man vienkārši izslēdzās dators. Arī tā gadās, man liekam, pirmo reizi manā mūžā.
Bet jā, jautājumiem šis ir brīdis, kad varat uzdot jautājumus konkrēti tieši par abiem konkursiem, par atbalstāmiem aktivitātēm, par kaut kādiem nosacījumiem, jo kā nākošo soli bez pauzēm, bez nekā, spersim jūsu brīvo mikrofonu, atvērsim vaļā padlet, tā teikt, kopīgo sienu šārosim, kurā varēsiet redzēt kaut kādas idejas vai resursus vai kas, kuram ir, ko jūs gribēsiet dalīties, ja gribēsiet. Vienu no jautājumu, es būtu sāku šo jautājumu atbildošu sesiju, ja tāda arī izvērtīsies. Man bija viens jautājums, kas uzdots bija tieši direktlī nesiņš, tā teikt, Zoomā. Vai AIFA ir kāds nosacījums, cik ilgi biedrībai jau ir jābūt dibinātai, ja lai varētu startēt? Atbilde ir ne cik. Biedrība var būt dibināta, jūs varat saņemt reģistrācijas, tā teikt, apstiprinājumu no rīta un vakarā iesniegt mums projektu. Kristofer. Labdien, paldies par abām prezentācijām. Es no Latvijas studentu apvienības. Mēs vēl vērtējam šodien nepieciešamību pēc papildu finansiem, bet mēs plānojam tādu kā mentora atbalsta badiju programmu šiem te bēgļiem. Un tad te jautājums par to ārpakalpojumu, jo līdz galam, nesaprat, man arī norausties internets. Ja, piemēram, mēs piesaistam psihologu, kas mums palīdz izstrādāt materiālu šiem te badījiem, kas būs tad Latvijas studējošie, vai šādu ārpakalpojumu drīkst iekļaut tā kā atlīdzinājums? Jā, jo šis pakalpojums ir, lai jūs varētu kā Latvijas pilsoniskā aktīvā sabiedrība reaģēt un rīkoties. Tā kā pilnīgi noteikti jā. Paldies. Varbūt es izmantošu jau iespēju, ko čatiņā varbūt jau redzējāt. Ātrumā aizmirsu apsolījumu izpildīt. Tātad salīdzinājums, nu tāds, nu vienkāršo tā veidā, salīdzinājums ar abiem konkursiem, tātad skatoties vienā nolikumā un otrā nolikumā. Šis jums arī paliks prezentācija visiem. Jums tiks nosūtīts faktiski uzreiz pēc šī pasākuma beigām un to varēsiet izpētīt kārtīgāk. Tātad galvenās atšķirības, kuras es varbūt tā, gribētu izcelt, ir šādas. Tātad AIFA jūs varat iesniegt jebkurā brīdī finansējumu pieteikumu. SIFA tātad 15. marts. Tā kā varbūt arī šī ir iespēja, kā varat, nu, tā teikt, gradēt, skatīties, kas notiek ar SIFU un pēc tam nākt uz AIFU. Mērķi mums ir, teiksim tā, SIFAM ir ļoti konkrēts mērķis, brīvprātīgā darba aktivitātes. Mūsu mērķis ir faktiski jebkas, kas ir sabiedrības interešu pārstāvības steidzamā situācijā. Ja, tad mums ir ļoti tāds, nu, plašs un izplūdes mērķis un tur atkal ir viegli novirzīties, ja tomēr neizrādās, ka tā nav tā aktuālā tēma, bet kontekstā ar kardarbību jūs nošaut garām nevarēsiet. Darbības jomas SIFAM arī konkrēti, tātad jūsu kā pilsoniskā sabiedrības iesaista ar mērķi palīdzēt Ukrainai un Ukrainas bēgļiem, tātad te ir arī tā, nu, tā tiešais labums un jauniešu pilsoniskā aktivitāte. Mūsu gadījumā joma ir tā, nu, mums tāds joms vispār nav izdalītas, bet varētu teikt, ka galvenais, kas ir jāatcerās tādu vizāk, varētu teikt, ka galvenā mērķa grupa ir Latvijas iedzīvotāji, visu koordinēt, iesaistīt, izglītot, un Ukrainas civiliedzīvotāji, tā skaitā bēgļi, ja, ir pastarpinātie. Nu, pastarpinātie. Es tas, ko tagad Kristofers tieši jautāja, tiek ieguldīts finansējums, lai Latvijas studenta apvienība varētu rīkoties, bet tas pastarpinātais labums varbūt arī, nu, tālāk nonāks arī līdz Ukrainas civilizētajai interesēm. Un AIFA vēl ir svarīgi, jā, ka tas viss ir saistīts tomēr, ko mūsu kopējās sabiedrības interešu pārstāvība. Šī gadījumā pat nedalot. Nākošā būtiskā atšķirība. AIFA ir neierobežots pieteikumu skaits uz vienu pieteikumu. Varbūt jūs vienu ideju fokusēt, otru un trešo. SIFA jūs varat iesniegt tikai vienu pieteikumu. Vēl atšķirības, ja tā varētu teikt, būtiskākās. AIFS neļauj sekt izdevumus, kas ir radušies pirms tam pierādāmi, atbilstoši, bet pirms tam neļauj AIFS.
SIFS ļauj, ja tas izdevums ir no 24. februāra. Ja? Projekta garums AIFAM, viņš var būt garāks, līdz 12 mēnešiem, tātad tehniski viņš var beigties nākamā gadā marta vidū. SIFA, šis gads, kā nu, valsts pārvaldei, jāiepilpinās budžeta gadā, tā teikt, ja, beidzas gada ietvaros. Un tad vēl tāda būtiskākā atšķirība ir par to, kādā veidā var plānot finansu izlietojumu, un tas arī var būt ļoti nozīmīgi, sevišķi būt ātri reaģējot vai kā. AIFA var operēt ar skaidru naudu, bet atbilstoši visām grāmatvedības prasībām. Ja? Tur ir pietiekoši liels piņķer riņķers, kas ir jāīsteno, bet ja jūs to izdarat, tad ar skaidru naudu strādāt varat. SIF nolikumā norādīts, ka skaidrs naudas izmaksas nav attiecināmas. Remonta izmaksas AIFA var, SIFA nevar. Ar remonta izmaksām, tad atkal, visticamāk, tas ir tiešām nepārprotams konteksts ar cilvēku koordinēšanas un iesaistīšanas procesiem. Un arī biedru naudas AIFA var būt un SIFA nevar būt. Tas būtu tādas būtiskākās atšķirības, bet šo visu jūs arī redzēsiet prezentācijā, kas jums tiks nosūtīt, vai arī saglabāsies video ierakstā. Vai ir vēl kādi jautājumi? Man vai Reinim? Labi. Tad es biju. Jā, labdien. Es esmu Mārta no biedrības Free Riga. Un jautājums ir vairāk jautājumi. Tā teikt, mums jau no šodienas mēs esam paši uzsākuši veidot tādu atvērtu telpu cilvēku iniciatīvām, lai sniegtu atbalstu Ukrainai. Un tad, nu, paldies jums par prezentācijām, tas viss izklausās tieši tas, kas būtu vajadzīgs uz priekšu. Pacēlās jautājums, nu, tas pirmā aktivitāte, ko mēs plānojam īstenot, ir šis te kamuflāžu tīkls, kas būtībā ir gan tāda humanā palīdzība, gan arī militārs atbalsts, kas viņiem šobrīd vajadzīgs, kā mēs esam noskaidrojuši. Un vai tas, tur bija minēts, ka tas nevar, tā aktivitāte nevar būt, kas saistīta ar militāru atbalstu, kā šādā gadījumā, kur jau šobrīd skaidrs, nu, tad teikt, mērķis ir iesaistīt, aktivizēt iedzīvotājus šo te izgatavot, kā? Teikšu godīgi. Reinis arī no savas puses, tad no AIFA puses teikšu pilnīgi godīgi. Šis nosacījums par militārām aktivitātēm ne ir, tas ir tā teikt, un donorvalsts nosacījums, kas ir mūsu naudas devēji, nekad nav nācies sastapties ar to, kurā X situācija tas ir un kurā X situācija tas nav. Man šobrīd jums šeit publiski sakot gribētos teikt, ka nē, ieroči sūtīt vai munīciju vai nu, jebko, kas ir ar, nu, jā, faktiski ar militāro aprīkojumu saistīts. Nē, nebūs īstritīgi, bet mēs noteikti, ja jūs rakstat projektu, un šī ir viena no sadaļām, ko gribat ielikt projektā, nu kā viena no sadaļām, ja? Mēs noteikti šo jautājumu precizēsim donoru valstu birojā, tomēr jūs rakstat projektu, mēs vienkārši saņemsim skaidru atbildi. Skaidrs, labi, bet šis, tas nav bruņojuma vešanai, tas ir civili iedzīvotāju evakuācijai un humāno piegāžu. Nu, tā kā... Bet ir ieroči. Munīcija. Kur jūs tāds par... Tas ir tīkls. Tas ir tīkls, ar ko apsedz, tad, kad, lai evakuētu cilvēks, viņi apsedzās. Tas jau nav militārs. Jā, bet, nu, tur ir tas jautājums, tas, nu, kā, vai tas var traucēt. Vai kamuflāžas tīkls ir uzskatāms viņš, par militāru? Jā, lai gan viņa mērķis nē, ja ir viņa mērķis ir, no palīdzību. Nē, ja viņa mērķis ir glābt, slēpt, vest, tas ir, tas nav uzskatāms par, nu, teiksim, tādā kontekstā militāru, bet esiet uzmanīgi ar to, vai tā nebūs tiešā palīdzība bēgļiem. Tas, ko es teicu, preces, pārtika, tur segas, mantas, guļamaisi, kamuflāžas, tīkli, nu, respektīvi, nu, tīrā tādā. Nu,
Bet to jūs varbūt kopā ar konsultantu saliekot to visu kopā, cik ļoti tas ir liela daļa. Ja viņš, nu, kā tas mērķis ir aktivizēt cilvēkus, kuri grib iesaistīties kaut ko liederīgi darīt. Un ir noskaidrots, ka šis ir tas, kas, kam vajag daudz cilvēku resursu, lai viņš vispār izgatavotu. Jā, iespējams, ka pilnībā tas ir atbalstām. Tad vienkārši to, nu, to kopējo, kā tas izskatās jau uz papīra. Es teiktu tā, kā tas jau izskatās uz papīra, jo tas būs tā lieta, ko lasīs vērtētājs. Mēs šobrīd jums varam runāt konceptuāli, bet būs cits cilvēks, trešā persona, kas to lasīs. Mm-hmm. Un tad vēl viens jautājums sakarā arī ar to pašu telpu. No tas mērķis ir atvērt telpu, kurā tad, protams, ir vajadzīgs tas brīvprātīgā darba koordinātors, bet vai tur var būt arī finansējums, kas sedz elektrības patēriņu un kaut kādas tādas lietas. Jā, jā. Mm. Labi, paldies. Jā, mūsu kontekstā tas arī ietu izklausās, es maz, ja tur ir plaši brīvprātīgie resursi, ka zem šī te citas aktivitātes, kuras var veikt. Nu, es pats, zinu, tā ir ļoti populāri stāties zemesardzē, arī šeit viss aicinu noteikti, bet es pats kā ilgstoši esot zemesardzē, tad ieteiktu, nu, par to, ka nu, tīkls nav gluži jā, munīcija, vai ne, un ja tas ir civili iedzīvotāji aizsardzībai, un ja tiek bombardēti civili objekti, civilās mašīnas un mājas, vai, nu, tad tas ir kāda vienkārši iespēja kādam patvērties vai nu, tā kā paslēpties labāk. Ja? Tādā griezumā vienkārši ieteiktu tad skatīties. Labi, Gundega, vārds jums. Paldies, Marta. Jā, sveiki visiem. Es Gundega no Latvijas cilvēktiesību centra. Bildes nav, jo man telefonam īsti internets nestrādā. Bet jautājums ir tāds, vai vienā un otrā konkursā, piemēram, attiecībā uz juridiskās palīdzības sniegšanu, nu, teiksim, tie ir brīvprātīgie, ko šajā situācijā, nu, ko brīvprātīgajiem, teiksim, drīkst apmaksāt, jo mums vienkārši gāž apkārt šobrīd ukraiņu bēgļi, un mēs ar to visu netiekam galā šobrīd un domājam par papildu spēkiem. Jautājums ir, vai šo konkursu ietverus, ko tieši var, teiksim, apmaksāt brīvprātīgam juristam, vai ko var apmaksāt, teiksim, organizācijai, kuru palīdzēs, mēs jau palīdzam un daram to tāpat, bet vienkārši tie, tā kapacitāte nav tāda, lai to varētu izdarīt pilnā apjomā, kā to pirkas. Es laikam, Gundega, paldies, es tev pārtraucu, es domāju, ka jautājumi. Viss kārtībā, jā. Jā, no AIF puses varat apmaksāt brīvprātīgajiem, jā, tātad jebko, kamēr tas iekļaujās mūsu budžeta struktūrā, es saku nošēroju ekrānu, mūsu budžeta struktūra sastāv no kā? No personāla izmaksām, bet, nu, labi, brīvprātīgais darbs, tad šeit tas nebūs, jā, bet varbūt te ir kaut kādais, nu, labi, tur īsti nebūs nekās. Ceļu un komandēm izmaks, zem ceļu un komandēm izmaksām, tas ir gan pats ceļš, gan nakšņošana, tas vienkārši automātiski tiekšā, pamat līdzekli, ja tam brīvprātīgajam, bet, nu, pamat līdzekli tas ir kaut kas dārgs, ja tas ir grantvedībā vismaz, cik tur bija 300 vai 400 eiro un jāgalīt to vairāki gadi, bet, principā, ja jūs to varat salikt, pamatot, jums to vajag, jūs drīkstat to likt budžetā, ja kāda veida inventārs un patēriņa preces atbilstoši grantvedības uzskaitē, pakalpojumi, citi pakalpojumi, kas ir vajadzīgi, lai brīvprātīgais varētu, nu, darīt to, kam viņš ir paredzēts, un tas faktiski arī, nu, lielajos vilcienos ir viss, bet, manuprāt, viņš ietver nezinu ko, kas ir nepieciešams brīvprātīgajiem. Ok, paldies, sapratu. Jā. Un Reini? Mums arī pietiekam plaši, ir ļoti konkrēti nolikumā ir norādīts, ko nevar, kas ir neatmaksātas, un vai tās ir biedru naudas vai kādas tur būvniecība, vai, bet tas ir konkrēti 4.2 punktā redzams, kas ir neatiecināmas, bet savukārt 4
viens punktā, ka ir attiecināmas, ja tas atbilst tad kaut konkrētam mēķim un, nu, piemēram, jūs minējāt, jums ir plaša veida un brīvprātīgie nāk un piesakās, bet, nu, kādam tas viss darbs ir arī jāmenedžē un jākoordinē, vai ne? Nu, pašam brīvprātīgam, protams, nevar maksāt, nu, tas kā pazūd vārds brīvprātīgais būtība, ja? Bet nu, kādam tas viss ir, vai tā ir pieteikšanās vai virkne ēpastu, tas ir ļoti arī laikietopīgs process, kā mēs zinām. Un piemēram, šī situācijā jūs pat varat mēģināt miksēt atbalstu no abiem mūsu fondiem. Piedod, Reine, es nezinu, kā tas no jūsu puses izskatās, ja? Bet nu, es domāju, ka kopīgai lietai jau ir. Es tev piemēram, varbūt no SIFA, kas ir tieši brīvprātīgo koordinēšanai, A no mums varbūt, jā, kas ir nepieciešams, bet kaut kāda vēl ārēji, tur, es nezinu, tur kaut kas, kas neietilpst tās 10 000, kas nāk no SIFA, jā. Bet tā ir mūsu veidlabā, tas skaidrs, man ir tik pateicis, ka no mūsu finansējuma tik sekts tas un tas, tam un tam, un otrādāk, jā. Tā kā jūs varat miksēt kopā, mēs visi valstīs šobrīd saprotam situāciju. Ok, tātad tas nebūs dubult finansējums. Ja vien tas ir atsevišķām pozīcijām. Jā. Ok, sapratu. Labi, paldies jums liels. Paldies. Mm-hmm. Paldies arī tev, Gundega. Ilze, no tavi draugi. Jā, šodien pārstāv biedrību tavi draugi, kas ļoti aktīvi darbojās un ir izveidojuši Rīgā Ventspils ielā 50 000 kvadrātmetru lielu noliktavu, kur no visas Latvijas tiek vestas pēc sarakstiem nepieciešamās sazjodotās lietas, un šobrīd brīvprātīgi vairāk kā 30 busi katru dienu brauc uz Ukrainas robežu un sistēmu. Tur ir izveidota ļoti konkrēta un nopietna, un ir jautājums, vai var pirkt no AIFA degvielu šiem busiem? Jāskatās budžetā drīkst būt degviela. Bet ja viss projekts sastāvēs tikai no degvielas... Nē, doma, mēs varētu mēģināt likt, piemēram, pusi uz pusi, jo skaidrs, ka tas tāpat tā, tur tas nosedz ļoti mazu daļu, bet šobrīd cilvēki brauc ar savām vai savu uzņēmu privātām. Respektīvi, tie ir Latvijas iedzīvotāji, kas tiek koordinēti un viņi brauc, un lai viņi brauktu, viņiem ir nepieciešama degviela. Pēc projekta struktūras jūs to varat tur ielikt, jā. Tad es varētu likt, piemēram, kaut kādu, nezinu, diviem koordinātoriem atalgojumu, tad plus degvielu. Jā. Tik litri un viss. Jā, bet šeit ir noteikti tas lielās izsaukuma zīmes par to drošību un jā, jā, tas ir skaidrs, vienkārši tā, jā, šī ir Latvijā, es domāju, šobrīd viena no lielākajām organizācijām, kas šo visu veic, un tā kā, jā, tas ir vienkārši ļoti, ļoti aktuāli šobrīd, paldies. Paldies arī tev. Ojār. Labdien visiem, es šobrīd negribu runāt, lai mēs visi, kas esam šeit klāt, iezīmētu 10. martu, un 10. martā ir otrs pasākums, kas notiek uz Baltijas ceļa, uz robežu tieši Ventspilē, un mēs Lietuvas Jūdis, Latvijas Tautas fronte un barikāžu biedrība no lielo mīti praktiski. Ko tas nozīmē? Tas ir otrs uguns, kur mēs tikko kā saka, iededzam Vienas un Valmieras, jāsaka, robežu punktā. Faktiski mūsu mērķis sajūdis Latvijas tautas fronte un Igaunijas tautas fronte ieslēgt atkal tās gaismas, kas ir Baltijas ceļā. Un šobrīd praktiski vakardien zinu šis pasākums, par cik tas kā būs vēlējās uz priekšu, un erburtu to, ko mēs laikam neredzēsim, un esam starskaitu padomu, un mēs redzam visiem, ko. Un es visu aicinu uz šo pasākumu, tas būs lielākais mītiņš šobrīd kopā ar Lietuvu un Latviju. Mēs esam jau nokodinējuši to pasākumu, kad valstis novēc vēd iedzīvotājus ar saviem autobusiem un abas Lietuvas rajona vēdīs savus. Man ir aicinājums šo pasākumu. Es organizēju šo pasākumu, bet es uzskatu, ka tas man brīvprātīgi, es arī neprasu naudu nemaz šo pasākumu.
Un mums ir arī Rīga līdžos ir mītiņš paralēli Pilsoniskais alianses pasākumu. Mums jau ir bijuši 4 pasākumi. Un ziniet, es tam starp pateikt, man pavilkušies visi uzņēmēji mākslas, skūtei orķestri, kuris arī, kas dziedās. Un es neredzu šeit, lai es notepotos, un nav laika 24-7 strādāju ar visiem šām vietām. Jā, man pat bišķi nekas, ka visas ir tik sarežģīts, ko jūs taču sakat, ka mums ir vairāk jāstādā tām lietām, kas ir praktiski tagad. Bet es nenoliedu, notiek, ka tie tiesi būs paši labākie, kas tiks izvērt. Es aicinu uz šo lielo pasākumu, kur mēs būtu praktiski jūs valstājās, pateicēsim ar Igauniju. Paldies, Jojār, es jūs pārtraucu, jo jūs jau sākat otro riņķi. Mēs jūs dzirdējām, bet jāsaka daļēji, jo jums bija traucējumi, tā kā čerkstoņa mikrofonā. Bet sapratu, ka jūsu mēģis bija, tā teikt, pastāstīt par jūsu aktivitāti un aicināt iesaistīties citus. Vienlaicīgi vēlos teikt, ka es neteiktu, ka AIFA un SIFA ir sarežģītas lietas. Ja? Tad tie paši mītiņi un piketi vienkārši ir vajadzīgs nepieciešamais atbalsts, lai tie notiktu. Jūs šeit varat saņemt finansējumu. Ja jums nevajag finansējumu, viss kārtībā, jūs izstāstījāt ideju, lai pievienojas citi. Līdz ar to ar šo brīdi es varbūt arī atklāju mūsu sienu. Es ieliku tikko kā čatā linku. Links ir šobrīd vaļā, viņš arī būs vaļā arī pēc pasākuma. Mēs ar šo semināru gribam iedot to pievienoto vērtību, varbūt vēl kāds no jums līdzīgi kā Ojārs, līdzīgi jau kā Ilze no tavi draugi. Ja? Tātad pasaka skaļi, ko jūs jau darat, lai citas organizācijas to uzzin un varbūt iesaistās vai jūs apvienojat spēkus. Šobrīd es esmu, tā teikt, nu jums piedāvāju jau 2 ierakstus, kuri tika publiskoti pieteikumā, ne publiskot, bet nu, kur pieteikumā anketā tika tā kā, nu, komentāru veidā ierakstīti. Gan Ojāri, ja jūs jau mani dzirdat, atveriet šo saiti, kas ir augšā redzama, viņa ir šobrīd čatā atsevišķi iekupēta, Zoom čatā. Un jūs tur arī varat īsi koncentrēt, ierakstīt, nu, no kurienes, kur, kas, kā, varbūt savus kontaktus atstāt, biedrības nosaukumu vai nu, koordināt no datus. Un savukārt visus pārējos es lūdzu, jūs redzat, ka ir iespēja pie katru no šiem ierakstiem ierakstīt to komentāru vai nobalsot, tā teikt, reit, tādējā dodot atgriezinisko saiti. Ja gribat sazināties individuāli, to darat, ja vēlaties pierakstīt publisku komentāru, to darat, ja vēlaties rakstīt jaunu, tā teikt, līmlapiņu, to darat, un šis ir tas brīdis, kad paralēli, ja kādam vēl ir jautājumi, lūdzu, ja nē, ir brīvais mikrofons, līdzīgi kaujārs, ka varat pastāstīt par kādu savu rīcību, ideju, resursiem, ko varat piedāvāt citiem, vai to, kas jums visvairāk trūkst.